Latgales centrālā bibliotēka un tās filiālis turpina strādāt arī ārkārtējās situācijas laikā un sniedz iedzīvotājiem iespēju interesanti un saturīgi pavadīt brīvo laiku, lasot grāmatas, žurnālus vai laikrakstus. Daugavpilieši ļoti labprāt izmanto šos pakalpojumus. Tomēr bibliotēku darbinieki norāda, ka pēdējā laikā lasītāju paradumi ir nedaudz mainījušies. Apmeklētāji nāk retāk, bet izņem vairāk grāmatu, lai lasāmvielas pietiktu ilgākam laikam. Praktiski nenāk bērni, viņu vietā grāmatas izņem vecāki. Šādu rīcību bibliotekāri ļoti atbalsta, jo mazāk tiek pakļauti draudiem gan viņi, gan paši lasītāji. Rūpējoties par epidemioloģisko drošību, ļoti stingri tiek ievērots sanitārais protokols. Papildus dezinfekcija un masku obligātajai valkāšanai ir ierobežots arī apmeklētāju skaits, kas vienlaicīgi var atrasties bibliotekā, kā arī noteikts maksimālais vizītes ilgums – 15 minūtes. Taču nākt var droši, drūzmēšanās nenotiek. Grāmatu izvēles un izsniegšanas procesu ievērojami pātrina iespēja izmantot elektronisko katalogu un bibliotekāru profesionālais darbs. Tie, kuri ir interneta lietotāji, tiem, protams, ir zināmas priekšrocības, jo viņi pilnīgi mierīgi var piekļūt bibliotekas katalogam, elektroniski apskatīties, kādas grāmatas ir, izlasīt anotāciju, apskatīties, kur šīs te grāmatas ir pieejamas, un tātad vai ir rinda, vai ir brīva pieeja šī te grāmatai. To visu var izdarīt, var arī iepriekš rezervēt grāmatu. Grāmatas iepriekš rezervēt arī var par tā pa tāluni. Tāluni to izmanto arī aktīvāk vecākā paaudze. Mums ir ļoti profesionāli bibliotekāri, kuri labi pārzina fondu un arī spēj tātad kvalitatīvi palīdzēt, ieteikt, cilvēks pasaka savas intereses, un turklāt bibliotekārs redz arī iepriekš grāmatas, kuras iepriekš cilvēkam ir tikušas izsniegtas, un teiksim, viņam ir informācija jau nosacīti tātad par viņa interesēm un kam viņš dod priekšroku. Iedzīvotāju ērtībai izdevumus, kas pasūtīti iepriekš, var saņemt dzīvesvietē tuvākajā bibliotekā. Ja vēlamās grāmatas tur nebūs, darbinieki atgādās to no citas filiāles. Arī nodot lasāmvielu var jebkurā no filiālēm, neobligāti tajā, kur grāmata izņemta. Lai gan apmeklētājiem slēgtas lasītavas ģimenes digitālo aktivitāšu centrs un nav pieejami datori, LCB piedāvā arī virkni pakalpojumu, ko var saņemt attālināti. Ļoti populāras ir bibliotekārās stundas skolēniem un studentiem. Turklāt, ja iepriekš sadarbība ar izglītības iestādēm veidojās pēc geogrāfiskā principa, tiešsaistes formāts ir dzēsis šīs robežas, un Latgales centrālās bibliotēkas speciālistu sagatavotās programmas tagad ir plaši pieprasītas nevien Daugavpilī un tuvējos novados, bet arī attālākajās Latvijas pilsētās. Izņēmums nav arī drošāka interneta dienas aktivitātes, kas norisināsies nākamnedēļ. LCB tradicionāli ir sagatavojusi šai tēmai veltītas interesantas nodarbības, un tam piesakās gan Daugavpils, gan citu pašvaldību skolas. Šobrīd mums visaktīvākā ir 12. vidusskola un Daugavpils centra vidusskola. Bet līdz 9. datumam, kad sāks pasākumu, vēl ir laiks, tāpēc es noteikti ceru, ka pieteiksies arī citas skolas, jo tēmas tiešām ir aktuālas par datu uzglabāšanu, par dažādu lietotņu lejupielādēšanu savās mobilajās ierīcēs un par to, kā uzvesties internetā, ja ko darīt, ko nedarīt un tā tālāk. Tā, lai, teiksim, visas šīs te izklaides iespējas, kuras mums šobrīd lielākā daļa ir attālināts, ja lai viņas būtu bērniem drošas. Plašāka informācija par drošāka interneta dienām, citām LCB aktivitātēm un iestādes darba režīmu atrodama mājaslapā www.lcb.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.